Čau, Edvard! Sveiks, Mārtiņ! Nu, par ko tu mēs šodien runāsim? Šodien mēs runāsim par elektromagnētisko indukciju. Par to, kas tā tāda ir un arī kā to var izmantot dzīvē. Kas tā ir elektromagnētiskā indukcija? Tas ir tad, kad magnētiskā lauka izmaiņā rodas elektriskais lauks. Un kas to atklāja? To atklāja Maikls Faradejs 1831. Gadā. Jā, kā mēs varam pārbaudīt elektromagnētisko indukciju? Nu, ar eksperimentu. Es tev dodu priekšlikumu. Paņemam bateriju un pievienojam polītei, kura radīs magnētisko lauku. Nu labi, es tev piedāvāju. Pievienosim bateriju pie vienas polītes un to ievietosim otrās polītē. Un skatīsimies, vai radīsies elektrība vai nē. Un lai to noteikt, mēs izmantosim galvometru, kurš parādīs, vai ir bijusi elektrība vai nav. Es pievienoju pa 9 voltu bateriju pie pirmās spolītes. Un ievietoju to otrā spolītē. Pieskaroties ar baterijas otru galu pie pirmās spolītes, galvometrā vajadzētu parādīties, ka ir bijusi elektrība. Kā redzams, elektrība ir ļoti maza, bet parādās. Un tagad mēs parādīsim jums otru veidu, kā var pierādīt šo likumu, izmantojot magnētu, polītes un elektrības vietā. Tātad šis eksperiments notiek šādi, ka paņem magnētu un virza to cauri spolītē. Un rezultātā var redzēt, ka rodas elektrība. Un Edvard, kur mēs varam izmantot šo principu sadzīvē? Sadzīvē mēs šo principu varam izmantot ģeneratoros, kas redzam šeit, kā arī Mārtiņa, kur vēl var izmantot. Uzticamākais visos veidos, kā mēs ražojam elektrību. Bet kā strādā tieši šis ģenerators, Edvard? Tātad šeit redzam ir trīs tinumi, katram tinumam ir sava fāze. Un, lai mēs varētu iegūt elektrību, mēs griežam rotoru, kur atrodas magnēts, un tādā veidā rodas elektrība. Un tagad mēs to parādīsim praktiski eksperimentu. Mēs paņemsim un pievienosim spuldzīti tieši šim ģenerātoram. Un tagad, ja Edvards griezīs ģenerātoru pietiekamā ātri iekšējo magnētu, vajadzētu mums redzēt, ka spuldzīti sāk iedegties. Nu, es mēģināšu. Tātad eksperiments ir izdevies, tāpēc jo griežot iekšējo magnētu, mēs redzam, ka spuldzīte mirgo. Nu ko, Edvard, ko mēs varam secināt no šī eksperimenta? Nu, mēs no šī eksperimenta varam secināt to, ka Faradeja eksperiments pirms aptuveni 200 gadiem radīja iespēju cilvēkiem mūsdienās iegūt elektrību, izmantojot ģeneratorus un kopumā izmantojot magnētisko indukciju.